Re, viss ēters ir te! Eiropas un arī Latvijas ārsti ar saspringumu gaida, kā turpināsies pērtiķu baku izplatība reģionā. Līdz šim mūsu valstī apstiprināti 2 gadījumi, taču aizdomas par pērtiķu bakām bijušas 10 cilvēkiem. Lai noliektu vai apstiprinātu vīrusu, tiek analizēts materiāls, kas paņemts no pūslīšu uz cilvēka ādas. Savukārt vīrusa DNS izdalīšana laboratorijā veic tieši tādā pašā drošības pakāpē, kādā analizē, piemēram, Sibīrijas mēra baciļus. Vairāk stāstāja Kinca. Gandrīz kā uz darbu Covida nodaļā ģērbjas laboratorijas speciāliste, kura analizē Latvijā paņemtos pērtiķu baku paraugus. Vienīgā vieta, kur to dara, ir Nacionālā references laboratorija Linezerā, Latvijas infektoloģijas centrā. Jāizņem paraugu. Jā. Un tad ar ripipēlēm apstrādā viņu. Šī ir darba vieta, ko apzīmē ar burtiem BSL3, jeb biodrošības līmenis numur 3. Tas ir viens no augstākajiem. Telpā ir negatīvs spiediens, darbiniecei 2 cimdu pāri, pirms viņa liek rokas trešajos, kas iestrādāti boksā. Darbinieki strādā lamināros boksus ar cimdiem, tad tur notiek tiešām tas darbs ar dzīvo vīrusu, vai ar tām treša līmeņa baktērijām, piemēram, Sibīrijas mērī. Tas ir speciālas laboratorijas telpas, kas piemērotas tam darbām ar negatīvo spiedienu. Ko tas nozīmē? Ka no laboratorijas nekas nevar izlidot ārā. Ja? Ja pat laboratorijai būs atvērtas durvis, ja, nu kaut kāda iemesla dēļ, tad no tas laboratorijas nekas neies ar gaisu. Mēs visu koncentrējam tajā laboratorijā. Pērtiķu bakas nosaka šķidrumā, kas paņemts no pūslīša. Asinīs vīrus ir pārāk īsu laiku un var dot viltus negatīvu rezultātu. Vīrus arī izraisa nu, tās pumpiņas, ja, kas ir uz ādas, un tur iekšā, tajā šķidrumiņā, kas ir iekšā tajās pumpiņās, tad arī tas vīruss sēž. Audu materiāls, kuri var saturēt šo vīrusu. Un pie sevis laboratorijā mēs veicām polimerās cēdes reakciju, lai noteiktu šim vīrusam raksturīgu tātad DNS. Un arī pateikt, vai cilvēkam ir vai nav šis vīrus aktīvajā fāzē. Atgādināšu, ka turpmāk par katru pērtiķu baku gadījumu SPKC jāziņo nekavējoties. Līdz šim Latvijā analizēti 10 paraugi, pozitīvi bija 2. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.